bija tumši, kad atstājām Opelikano. Mēs devāmies lejup ostas virzienā ar kuģu piestātnēm uz komersiju laukumu. Maltīte un degvīna Maliks bija nākuši šefam par labu. Kad tikām līdz upei, viņš apstājās piestātnes malā, ievilka plaušos Atlantijas okeāna drīzi un noteica: Tu redzēsi, viss nokārtosies, kad policija notirs bandītus, apdrošināšanas kompānija būs spiesta izglābt mūsu šonerī. Viņi droši vien samaksās par jaunu laika kafiju un kajītes atjautošanu. Un par to laiku mēs dzīvosim viesnīcā un katru dienu ēdīsim pie senjora Papistas. Tas nemaz neizklausās tik slikti, vai ne? Tā ir ar to šefu. Viņš viegli kļūst nikns un apbēdināts, bet tas reti velkas īpaši ilgi. Mēs ar vienu vēl stāvējām piestāstas malā, kad es izdzirdēju aiz muguras tuvojamies klusus soļus. Es apgriezos. Sākumā es šo vīrieti neatpazinu. Seja pilnībā aizsedzis cepures malas. Bet viņš pastēra vēl dažus soļus tuvāk un jautāja: Koskela? Tagad arī šefs apgriezās. Mēs abi skatījāmies vīrā, kas sevi sauc par Moru. Gāzes lampa pie ostu noliktavas met dzeltnīgu gaismu pār viņu šāro seju. Acis likās izvelbīts it kā šausmās. Zem apvalgātiem svākiem videi nesasieta kravata. Iemirdzējās sudraba ķēdīti, kas viņam bija ap kaklu. Izstieptajā, drebošajā rokā viņš turēja ļoti mazu pistoli. Tā bija pavērsta šefa krūtī. Sekundes tikšķēja mums garām lēni. Es centos stāvēt pavisam mierīgi un nerādīt zogus. Māru roka drebēja arvien trakāk. Tad Māru spēja soli atpakaļ, pēc tam vēl vienu, tad nolaida pistoli, nomurmināja kaut ko nesadzirdami un metās vērt. Šefs stāvēja kā nolēmēts un raudzījās uz Māru, sakot žogļus. Tad viņa vāja pietrīja kā sarkanas rozes un acis iedzgājās. Nu, pie vēlna! Viņš ieaurojās un sāka dzīties bēgli un pakaļ. Moru skrēja uz rietumiem komersiju laukuma virzienā. Nakts bija silta un pa krastmalu staigāja daudz ļaužu. Es nevarēju tikt līdz šefā, bet redzēju, ka viņš tuvojas Moru. Vēlāk tiesas prāvas laikā daudzi uzskatīja, ka šefs iegrūdis Moru ūdenī. Dažs labs pat atpakalvoja, ka šefs viņam iegāzis pa galvu pirms iemetas upē, bet tā nav. Taisnība, jo es pati redzēju, kā tas notika. Šefs sagrāva Moru aiz apkapes, lai viņu apturētu. Tobrīd Moru zaudēja līdzsvaru, paklupa aiz kādas tauvas, parka pāri piestātas malai. Tas bija nelaimes gadījums un melo tas, kurš apgalvo pa citu. Šefs pieliecās un skatījās pāri malai. Moru nebija redzama. Šefs norāva svārkus un ielēca ūdenī. Man būtu vajadzējis viņu atturēt. Šefam nebija nekādu izredžu atrast Moru ūdenī. Viņš tikko spēja papeldēt. Kad viņa galva parādījās uz ūdens, viņš jau atradās apmēram 20 metrus tālāk pa straumi uz leju. Par laimi tur bija pietalotas prāmas, tāpēc šefam izdevās atvert vienu no ķēdēm. Es skrēju tur, bet vairāk ostas vīri tika pirmie uz prāmjiem un izvilka šefu no ūdens. Kungs Dievs, viņš šņukstēja, ko es esmu izdarījis? Policija laikam būs bijusi kaut kur tūmā, jo ātrāk nekā pēc minūtes pie krastmalas pasīties 2 melnu policijas auto. Šefs bija mazliet atguvies un satraukts. Skraidīja šurp un tur pa krastmalu, mēģinājādams ieraudzīt Moru melnajā ūdenī. Mums jāiet tālāk pa straumi uz leju. Viņš sacīja panikas pilnā balsī. Vajadzīga laiva. Pie mums bija pienākusi 2 konstabļi. Viens uzlika roku šefam uz pleca, bet otrs taustīja pistoli, kas vidēja vaļajā makstīja Joņškams vidusjostas. Tu nāc mums līdzi. Abi konstabli veda šefu uz policijas auto. Es devos nopakaļ un satrauktu un ļaunu priekšnojauta mākta. Viens viens meklī stāvēja atspiedzies pēc policijas auto un šķīrstīja piezīmi grāmatiņu. Vārds. Viņš jautāja, neapcaukam skatienu, bet konstabli pie viņa šefa. Koskela, atbildēja šefs. Pilnu vārdu, ja drīkstu lūgt, vīrietis teica, vēl ar vienu neskatīties viņu. Herijs Koskela. Šefs nepacietīgi atbildēja,
Klausieties, mums jādabū laiva un luktuvi. Vīrs Vilns mērķi pacelt goflēpus nāk šefs. Tikai pēc tam viņš lēma atrāv skatienu no piezīmju grāmatiņas, šāds bija neizteiksmīgs. Henrija Koska, līdz ar to jūs esat aiztrauc, viņš teica. Šefam palika vaļā mute, pirms viņš paspēja kaut ko pateikt. Konstatūri viņu iegrūda aizmugures sēdekli. Es paspēršu soli uz priekšu, lai sekot viņam. Vīrs Vilnis netalīgi nostājās ceļā. Ir kāds kustoņs manā auto, viņš sacīja. Ir tāds ar tiši prom. Tad viņš iekāpa pasažieru sēdeklī un auto sāka braukt. Es uz mirkli pamanīju šefa izbijušos skatienu caur aizmugures stiklu, pirms auto lielā ātrumā pazuda Komersiju laukuma virzienā. Krastmalā tagad bija īsts tautas sajietas. Gaisotne bija uzbudināta. Es nezināju, kur sprukt. Apmulsus paliku stāvam, līdz ievēroju, ka cilvēki man apkārt draudīgi bleņš. Vairāki rupi tēvaini, kur nelikās skaidrā prātā, veidoja man apkārt apu. Tagad mēs šito pētiķi nožmiegsim. Izdzirdēju vienu no viņiem auroju jāstrā valsī. Tikai daži metrus un tālāk stāvēja kāds vecās konsteblis. Nekā nebija, kliedz. Šovakar jau bijis draču diezgan, lai dzīvnieks dodas projām. Es skrēju apkārt neskatīdamās. Man pakaļ lidoja tukša pudele un saplīs tieši man priekšā. Atkal izdzirdēju konsteblu kliedzu. Tikai pēc metriem 50 es uzdrošinājos paskatīties atpakaļ. Redzēju draudīgas gaisā paceltas dūris, bet neviens pakaļ nedzinās. Tad es nokāpu līdz piestātnē pēc jocīgajām stāvajām trepēm lejpus Alpamas rajona. Tur joprojām stāvēja un čūklējās mūža glābšanas laiva. Es to atraisīju un pievilku tik tuvu pie piestātnes malas, cik vien iespējams. Sirds daudzījās un es neļāvu skaidru domāt. Zināju, ka te būšu drošībā, vismaz tikāk, kamēr būs tumšs. 2 naktis un 2 dienas es gulēju paslēpties glābšanas laivā. Sākumā baidījos, ka niknie cilvēki piestāvnē manī atradīs. Es klausījos balsīs, gatavu kuru katru brīdi atvērsīt laivu un iegrūst to dziļāk upē. Tas bija mans bēgšanas ceļš, bet ja es atstātu mūsu veco piekalošanās vietu, kā tad šefs mani atradīs, ka policija man atlaidīs? Kad metās krēsla, es sapratu, ka neizturēšu vēl vienu nakti laivā. Man bija jārīkojas, lai tiktu vaļā no šaurīgajām domām un jādabū kaut kas ēdams. Man ienāca prātā tikai viena vieta, uz kurieni doties, uz Opelikāno. Seņors Baptista mani pabaros, un viņš brīnīsies, kāpēc esmu atnākusi vienu. Viņš man palīdzēs atrast šeit. Es gaidīju, līdz mani varēja pasargāt tumsa. Tad uzkāpu augšā līdz piestātnē un gāju pa Alpamas ieliņā. Cepuri bija uzvilkti pāri pierei, un es turējos ēnu starp lielu laturnām. Kad šķērstoju tramvajas sliedes, es skolas gerais ielas slīkumā, es tomēr pamanīju vairāk veči sēdēju un spēlēju kārtas pie tabaks veikala, kas vakarā bija vaļā. Viens no viņiem mani ieraudzīja un iesaucās. Skatieties, tur ir tas pētiķis, slepkavs pētiķis. Apkārtēji jauts pagriezos, tad norādīja uz mani. Apturiet to pētiķi, balss kliedz manis. Tas ir slepkavs pētiķis, grābē viņas iet. Ir nostājās man ceļā un ar izpustām rokām. Es ieskrēju vaļā ievārtu vēlē. Pagalmas iekšpusē grima tumsā. Vienā stūrī bija notek caur rūmu. Es sāku kāpt. Satraukti saucieni atbalsojās starp māju sienām. Kad mani vajātāji iegrāzās mājas pagalmā, es kāpu augstāk un augstāk. Augstāk lejut neatskatīdamās. Pēc dažām minūtēm sēdēju sarāvusies uz kāda jumta. Vairākas kvartāls tālāk, un sirds joprojām stipri un ātri daudzījās. Pamazām drebēšana norima. Es šūpojos uz priekšu un atpakaļ, lai arī sirds nomierinātos. Man jākustas, es domāju, un jāpērk. Tā bija vienīgā sapratīgā doma, kas attāvs manā noriebušajā galvā. Pēc brīža es biju izdomājusi, kur tagad atrodos. No jumta pilsēta izskatījās pavisam citādi. Manas kājas trīcēja un bija kā bez spēka. Tādēļ gāju uz visām 4, lai nepaslīdētu uz jumta kārniņiem. Pāris reižu bija spiesti pārlēt no vienas mājas uz nākamo, lai tiktu tālāk. Tas bija nepatīkami. Beidzot sēdēju uz jumta izcilni iepratī mājai, kur atrodas Opelikāno.
Paskatījos pāri jumta malai. Likās, ka šovakar senjora Baptistas skrodzīts ir pilns. Ārpusē pie durvīm stāvēja viesi un smēķēja. Ieliņā atbalsojās troksnis un smiekli. Kā lai uzdrošinos kāpt lejā? No bāda man bija norēbusi galva un kuņas rāvās čokurā. Es kāpu atpakaļ pār jumta kori. Mājas aizmugurē bija iekšpagalms ar atkritumu tvertnēm. Es uzmanīgi noslīdēju leju pa notiku cauruli un sāku ratņāties pa miskastē. Man laimējās, kāds tu bija iemetis maišolē vecu maizi. Ar maišoli pār plecas. Pēc ēšanas uzmācās nogurūt. Es atspiedos pret skursteni un skatījos uz lielo pilsētu. Melnajā naktī mirdzēja tūkstošiem gaismas punkti. Viss varējis iztīties droši un aicinoši, bet ne jau šobrīd man. Tagad es biju viena, visur draudēja briesmas. Man ausīs joprojām skanēja spēlgās balsis, kas klaigāja uz mīnus. Skatieties, tur ir spēkļus, grāviņu ciet, kas ir svētkals. Kāpēc viņa mani tā nosauca? Man pār muguru pārsvarēja augstas tirgas, kad atvēru atbildi. Viņi domāja, ka šefs ir slepkava, ka viņš noslapkavojas moru. Ja nu policija domā tāpat, vai tādēļ viņi nebija šefu atbrīvojuši, vai šefs nonāks cietumā?